Nē, protams, es varētu atrast savu meiteni. Bet tik reiz, kad es viņai pieskartos, es zinātu, ka viņa nepareizi smaržo, nepareizi garšo. Es melotu pats sev, ja apprecētos. Turklāt tas nebūtu godīgi attiecībā pret otru cilvēku, jo mīlu jūs. Cik ļoti man gribētos kopā ar jums aiziet uz mākslas darbu galeriju, uz izrādi, vai vienkārši garā pastaigāt. Jūs noteikti esat ļoti interesants savu vietas. Varbūt tā ir tāda mīla, kas atnāk reizi tūkstošu gadu. Krustāv, bet ko man darīt? Nu, vasie krietnes, puisis. Vasie krietnes, bet, nu, kas zina, varbūt kādreiz pēc gadiem arī viņa mīla parādīsies tādā daļā gaismā. Telegrāfists savu dzīvi turpina klosterī. Šeit jūs viņu redzat starp mūkiem. Bet šeit jau viņš ir vājprātīgo namā. O, starp citu žanī, lūk, kā izskatās cilvēks, kas piedzīvojas mīlu, kāda eksistē reizi tūkstošu gadus. Nu, beigās viņš mirst. Atstājas vērečkai divas pogas un smaržu pudelīti, kas pilvīta ar viņu asarā. Mīlu reizi tūkstošu gadus. Nikolai, pilnā bišķi klusā. Varbūt viņu guļ. Smaržo, kā norasojusi zāle, augstā rītā pēc siltas nakts. Viņa smaržo, kā vasaras gaisa smirkli pirms saulēktā. Viņa smaržo, kā ass ziemeļu vēļu. Ko jūs tur gvelžat? Viņa ir parasta sieviete, viņai nav jāsmaržo pēc kaut kādiem pielīmšiem krūmiem.